Dailes teātris pulcēšanās vietai gadu kritiskās masas dalībniekiem paliek nemainīga. Mainās gan organizatori, paši dalībnieki un maršruts, kuru faktiski diktē priekšā braucošie. Šogad uzmanība pievērsta tam, lai pa Rīgu droši ar velosipēdu var pārvietoties arī seniori un bērni. Māk braukt, jā, bet, protams, kad mums ir ķīvere visu, mēs kopā braucam, bet visu laiku ir jāuzmanās, visu laiku jāskatās. Kur ir tā lielākā problēma? Infrastruktūrā vai citu satiksmes dalībnieku attieksmē neuzmanībā? Es domāju, ka abējādi ir, kad nav vispār tās drošības sajūtas. Tieši to uzsver biedrībā pilsēta cilvēkiem. Velo infrastruktūrā jābūt ir tādai, lai ar to braukt bērni, veci cilvēki, tad ne tikai tādi kā es vai jūs. Tā ir tā galvenā lieta drošība. Un ja tās drošības nav, tad atkal iet bojā cilvēki, ir traumas un tas ir neizbēgama. Tie nav satiksmes negadījumi, tās ir sekas šādai sistēmai, kas tiek piekopta Rīgā. Daudzi atminējās, ka pašiem nācies iekļūt dažādos misēkļos. Pašiem jā, arī bija, ka brauc, piemēram, tu pie ceļa malas un vienalga tevi vadītājs spiež tā kā no tā ceļa nost. Vairāk jāpievērš velosipēdu drošībai, nerespektēju vadītāju tieši. Nesen braucu arī pa Latgales ielu. Tur ir velo josla, bet mani kaut kā īsti nepamanīja un man uzbrauc arī virsū un jā, uz krustojumu. Braucienu šodien uzrauga arī likumsargi, lai pārliecinātos par to, ka tiek ievēroti ceļu satiksmes noteikumi un būtu drošība uz ielām. Jo patiešām ne katru dienu galvaspilsētā vienā maršrutā vienā laikā izbrauc tik daudz riteņbraucēju, ka mēs varam redzēt, nepietiek vien ar velo joslu. Un tādēļ šodien, protams, ir jārēķinās ar zināmām nērtībām. Vai ar tiem gadiem ir tā, ka tie, kad saklausīti, vai paliek labāk gan infrastruktūra, gan drošība? Parasti mēs tiekam saklausīt uz vēlēšanām, kad ir vēlēšanu kampaņa, ko mēs redzēsim atkal droši nākamgad, bet pēc tam kaut kā viss noklust, un to mēs labi redzam arī Rīgas domas budžetā. Velo joslas tomēr tiešām vajag, un arī būtu labi, ja viņas būtu viss savienotas, vai var kaut kur vismaz tikot, vai pieņemsim, ten arī būtu labi, ja būtu velo josla. Kaut vai pieņemsim, varētu braukt kaut kā izbraukt no Latgales vai tikt uz Berģiem. Es braucu uz darbu bieži vien. Nav to velo joslu, nav. Brauc no Šampēdera līdz centram, un tad tā ir Vanšu tilts šobrīd vienīgais, kurš tās ļoti nepatīkami. Pasākums aizvadīts mierīgi. Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.